Re, viss ēters ir te! Daugavpilī šodien bija plānota sabiedriskā apspriede par militārā poligona Meža Mackeviča teritorijas lokālu plānojumu, bet to atcēla, lai dotu iespēju pēc iespējas vairāk cilvēkiem izteikt savu viedokli, un tagad to var izdarīt rakstiski. Poligona paredzēts paplašināt, un mācību laikā tajā varēs uzturēties aptuveni 700 karavīru, skaidroja Latgales reģionālā televīzija. Mēs negribam dzīvot kara laukā, uzsver māju Meža Mackeviča saimniece ar ģimeni, kuru īpašums atrodas vien pāris simtu metru attālumā no militārā poligona. Saimniecība ir neliela ar dažām piena gotiņām un tām nepieciešamo dārzu un ganībām. Vaboles pagasta iedzīvotāji līdz šim jau piedalījās publiskajā apspriešanā un ir neapmierināti ne tikai par to, ka poligons paplašināsies, bet arī apspriedes gaitu un mēdījos pausto informāciju par to. Mēs jau pasaucam tie to, ka viņi mums saka, ka te moja nav, un tas internetā ir pierakstīts. Te mojas ir bijuši vairākos simts gadu, četros paudžos mēs te dzīvojam. Kam pazvaļ? Nu, varbūt mēs nodosim ziņu, varbūt mēs pateiksim, par to mums ļoti interesē, vai jums tur žūgs būs, vai jums tur nav žūgs, jā, vai staigaļies, vai nestaigaļies. Ja būtu balsojums kā vabolē, mums nelēda līdz balsojumam, jā, mēs būtu pret. Būtu pret. I par ko tai? Troksnis. Lopi nav drošībā, paši neesam drošībā. Lopi baidās, naktī jau viņa brauc un mācības notiek viņiem. Kopā dodamies arī uz blakus esošo poligonu, kur atbalsta nodaļas priekšnieks Aivars Driņģis skaidro, ka fiziski žog apkārt šeit nebūs, taču mācību laikā tiks izlikti apķēdējumi un brīdinājuma zīmes, lai novērstu negadījumus. Turklāt šaušana, kas rada vislielāko troksni, notiek tikai tai piemērotā šautuvē, nevis visā teritorijā. Nekur čaulīte nav iespējams, ka aizlido itu pasauli da jūsu ganējības fiziski. Vēl vietējos iedzīvotājus satrauc, ka līdz šim ir bijuši gadījumi, kad karavīri un tehnika uz poligonu pārvietojas pa ceļiem, kas atrodas privātā teritorijā un bojā tos. Telefona intervijā aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons uzsver, ka šādā situācijā jāpiesakās kompensācijai. Man uzreiz ir jāatvainojas, ka diemžēl tādas lietas notiek. Īpašniekam būtu jāfiksē šis te fakts, ja, un tad jāiesniedz aizsardzības ministrijā attiecīgi pieprasījums pēc nodarīto zaudējumu kompensēšanas. Jā, teiksim, nezinu, žoks ir nojaukts. Tie nav daudz gadījumi, bet gadās, diemžēl. Pašlaik militārais poligons Meža Mackeviča ir 10 hektārus liels, plānots to paplašināt līdz 2000 hektāriem, tomēr bez būtiskām izmaiņām. Lielākā daļa teritorijas būs meži, kas veidos drošības zonu, tāpēc trokšņi vēl lielāki nebūs, sola aizsardzības ministrija. Būs tikai vēl viena zona, pa ko tiks izmantota dzīvā munīcija, jeb kaujas munīcija. Pārējā teritorija vairāk kalpos tāda tā kā aizsarga josla, un kur, protams, mēs varēsim izmantot teiksim, taktiskai apmācībai. Iedzīvotāju bažu dēļ šodien paredzētā vēl viena publiskā apspriede par militārā poligona teritorijas lokālu plānojumu Daugavpilī atcelta, un termiņš ierosinājumu iesniegšanai pagarināts līdz 24. februārim. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.